Latvijas Radio 2 mūzikas programma ceļojums turpinās un cienējamie klausītāji, kā jau arī solīju, šajā stundā viesi Latvijas Radio 2 studijā. Flames and the Roll Tones. Un te nu nedaudz īsi pārskriešu pāri grupas biogrāfijai, lai jums klausītājiem būtu apmēram skaidrs, par ko ir runa, jo ansambls ir izveidojis 2006. Gada vasarā, kad populārā kafejnīcā iepratima Latvijas mūzikas akadēmijai kopā sanās četri mūziķi – Uģis Eihvāls, Valters Spruķis, Jānis Lācis un arī Atis Zviedrs. Pēc neskaitāmām koncertu mēģinājumu sesijām dažādos dienas periodos un desmitiem litru kafijas, tika ielikts labs pamats turpmākai darbībai. Flame and the Roll Tones spēlē dažādu dziesmu cover versijas, dažādos mūzikas stilos un gadu gaitā ir nospēlēt neskaidām koncertu gan Latvijā, gan ārpus tās robežām un gūta ļoti liela skatuvisku pieredze. Un viņi ir ierakstījuši arī savu albumu, pirmo albumu, 2014. Gada rudenī. Un no Latvijas Radio 2 studijā ir Atis Zviedrs un Jānis Lācis, un mēs runāsim ne tikai par grupas pirmo singlu latviešu valodā Brīvības iela, bet varbūt ar pašu grupu kopumā. Labdien! Esiet sveicināt visi! Nu, redziet kā, nu tā visa biogrāfija, ko es nolasīju, nu tas atbilst patiesībai, jo, jā, tā arī apmēram ir. Varētu būt par tiem kafijas litriem, nu, nu sazin, cik tie desmiti litri tur bija. Starp citu, zinot, ka jūs nāksiet šeit uz studiju, man grupas nosaukums Roll Tones asociējās uzreiz ar makaroniem, nu tiem, kur aplēja, un tad es painteresējos, te ir tikai līdzība. Tā ir tikai līdzība. Jā, jo Roll Tone rakstās kā Roll Tone. Ar vienu L, jā. Ar diviem L un bez S galā. Jā. Ar diviem L, jā. Jā, divi L, bet bez S galā, bet jums Roll Tones, tas kā apaļie toņi, ja tā tulkojam, un tur ar makaroniem nekāda saistība nav. Kliedēsim visas šaubas par kādu sponsorēšanu no šī te uzņēmuma firmas un tā tālāk. Ar Baltkrieviju mums, laikam, maz saistība. Pilnīgi nekāda saistība nav, bet Flames tā kā ir zināms no vecajiem laikiem, no 2000. Gada sākuma, kad bija dažādi šovi, un starp citu, tava dziesma, vai tev ir mūsu fonoteikā reģistrēta 2005. Gada 2. Februārī. Jā. Tas ir laikam pats svaigākais jaunums, kas no tevis ir. Un tagad, pēc 11 gadu pārtraukuma, ir grupa, ir labs country, kur mēs arī klausīsimies. Nu, kā tā sanāca, ka nu, beidzot dziesma latviešu valodā? Nu, vispirms jau liels prieks, ka mēs esam paveikuši šo te darbu, jo darbs pie latviešu dziesmas bija mūsu plānā jau kādu laiku, un beidzot tas ir noticis, un vakar mēs ar lielu prieku arī šo te dziesmu palaidām pasaulē, un ļoti liels prieks arī, ka Latvijas Radio 2 ir mūsu uzņēmuši savā fonotekā, un iespējams iekļausimies arī tādā pamatīgi garākā rotācijā un būs labi. 11 gadi. Es pieļauju, ka vienkārši tās dziesmas, kas ir pa vidu tikušas rakstītas, kaut kādā ziņā neatbilst vietējā radio formātam, vai mēs vienkārši ar grupu neesam bijuši pietiekami centīgi, lai nogādātu šo te mūziku līdz klausītāju ausī. Nu, šos 11 gadus kopiem ar attu darīju, nu, vismaz muzikālā ziņā. Nu, mēs ar puišiem no The Roll Tones esam nospēlējuši, kā jau tu minēji, arī biogrāfijā bija rakstīts. Nu jā, 5. Gadā bija punkts Flame'am un 2006. Gadā radās grupa. Nu, tā var teikt, un mēs sanācām kopā priekš tālais Mecers krogā uzraut kāziņas. Un tad nu sākās tās mēģinājums sesijas, jo tajās kāzās, protams, kā jau kāzās, mūzika pietiekami daudz jāspēlē, un tas materiāls bija jāstaista, tādas nakts sesijas, mēģinājums sesijas, mēs 10. Vakarā iegājām telpā un 5. No rīta nācām no tās ārā pārguruši, un esam darījuši ārkārtīgi daudz lietas, un braukājuši pa korporatīviem pasākumiem un aizbraukuši uz Austriju spēlēt. Un visi te beigās gadi gāja, un mūsu bazitārists Valters, viņam iekrājušās bija viens tāds pamatīgs streids dziesmas angļu valodā. Jā. Un tad mēs vēl aizšāvām uz štatiem. Kurš gads tas bija? 13. Mūs. Vai 12. Nu, es neatceru. Gulāt pieredzi. 13. Gada februāris, teiksim tā, kad mēs aizšāvām uz Amerikas Savienotajām valstīm un izbraucām roadtripā. Jā. Tāpēc arī albuma nosaukums ir roadtrip, tā kā ceļojums ar mašīnu pa šosejām. Jā. Nu, mēs izbraukājām muzikālās ASV pilsētas, Čikāgu, Memphisu, Nashville un New Orleanu. Un New Orleanā mēs bijām arī kolosālā festivālā, Mardi Gras festivālā.
Viņi tā kā sagaida gavēni pirms lieldienām. Un viņi to sagaida ar ārkārtīgu izēšanos un ballītēm un koncertiem. Un tad, nu, tur mēs guvām milzumu daudz visādas iespaidus par to, kā tad tā mūzikas dzīve ir tur un kā tad vispār tas viss tur izskatās. Atradām šos iespaidus uz Latviju un jau nākamā gada oktobrī albums. Šeku Reku albums, jā. Kāpēc izvēlējāties šādu muzicēšanas stilu? Nu, sauksim viņu par country. Nu, vai arī jūs nu, tā to nesaukt? Nu, nu, tur bā, nē, ir. Muzikologi iedzības. Sāktu, protams, ķīdāt ārā tur atrast vēl to, nu es tā, pa vienkāršo. Jā, nu, tas jau mums nāca diezgan dabiski. Jā. Tas nebija nekas, otru, mēs apsēdām, mēs izdomājam, tad mēs spēlēsim šitā. Pirms sākums klausoties, tur, nu, tur tas country, nu, nosacīti, tur jau uz roku, uz undergroundu, nu, tā kā vīlu, tas stipri diezgan. Ģitārai overdrive. Tad nolēdies. Tas pats arī ir. Paņem to zāta gabals, iepriekšējās izslēgt overdrive, tur skanēt country. Bet zin kā, tad, kad mēs sanācām kopā, es biju tādu, Arnim Mednim ļoti labs raksturojums ir mūzikai, ko es atskaņoju pirms mēs ar Rautoņu puikām sākām spēlēt. Funky hardcore saucās šis mūzikas stils. Nu, tā kā ārkārtīgs apvienojums ar ļoti daudz visādiem stiliem. Jā. Un arī Jānis tajā laikā klausījās tur funku, kaut kādu rap metālu un vēl visu kaut ko. Mēs bijām jauni, traki puikas, kas vienkārši sanāca kopā un sāka muzicēt. Un galta beigās tas mans secinājums par mūziku, nu, es nezinu, varbūt vienkārši tā, ka es palicis, esmu vecāks un tas mūzikas stils sāk kļūt tuvāks. Bet otrs ir tas, ka, nu, jebkura estrādes mūzika ir radusies no kā? No viena džekiņa, kurš spēlēja ģitārīti, kaut kādas country dziesmas, kaut kādas blues dziesmas, un pēc tam tas viss pārtap jau country mūzikā, rock'n'rollā, rokā, alternatīvajā mūzikā, un tur jau tālāk muzikologiem jau tur stils ir šķetināt. Tālāk tur tiešām aizšķetināsimies ļoti tālu, bet sakiet lūdzu, kur Džekim strādā šis nosaukums ar Roll Tones? Backstage'ā, nu, tas tak nebija ēdot. Nē. Mans, ka neēdām. Pīpējot. Pīpējot tas bija. Tas bija Gingery. Ginger and Fred. Bundzinieks, nu, mēs nevarējām izdomāt, kā tad īsti saukties, un Bundzinieks teica kaut vai Roll Tone. Un tad, Pagaidiet, Roll Tone, tad sanāk tā kaut vai Roll Tone, un paņēmā to, bet uzrakstījāt gramatiski savādāk. Nu, mēs tad izdomājām, ka no šī vārda var atvasināt tādu sakarīgu vārdu. Jā. Ir pat mašīka uz Wonderful Tonight, uz Eric Clapton dziesmas Wonderful Tonight teksta, ir tieši šis te The Roll Tones oriģinālais uzrakstītais ar pildspalvu, ar manu rokrakstu. Jā. Jo Uģis toreiz, jā, Uģis teica, ai, kādu starpību mēs taču labi spēlējam, mēs varam būt kaut vai Roll Tone. Nu, vienalga. Nu, un tad uzrakstīja Roll Tones un viss notiekās. Bet jūs biogrāfijā, jūs esat 4 džeki grupā, bet tomēr ir šis un lejums. Mēs nospriedām... Vai tā nevarēja iztikt? Mēs nospriedām, ka... Varēja iztikt. Un es pat neslēdzu, ka mūsu gadījumā kaut kādā vienā momentā notiks kaut kāds rebrandings. Par to varbūt šobrīd arī pārāk runāt. Bet, nu, pazadujis Flame, paliks Roll Tones. Jā, jo Flames šobrīd arī caur iepriekš vēl pagājušajā gadu redzēto šovu izklausies redzēts, ir atguvis savu vārdu un uzvārdu veiksmīgi atpakaļ. PR, tāds solis. Tajā brīdī mums likās, tas ir likumsakrīgi, ka vienam ir jābūt tam karognesējam, un kāpēc, lai tas nebūtu es, kurš ir piedalījies šovā, kuram ir jau atpazīstamība. Kuram seja ir atpazīstama, jā, un tad mēs pielīmējām to manu skatuves iesaukumu klāt, un tad and Roll Tones, kas ir apakšā slēpjās Jants, Uģīts un Valči. Tici man, es tevi saprotu. Jā. Ķeramies klāt dziesmai Brīvības iela. Nu, Brīvības iela, tā ir Brīvības iela Rīgā, Brīvības iela citur, Latvijā, kādā pilsētā, apdzīvotā vietā, vai tā ir Brīvības iela, par visam nav iela domāta. Teksta autoram te būtu jājautā vairāk. Nu, vat jā. Man jau liekas, ka tur ir domāta. Kā gan, jums pēc noskaņām? Kad Rīgas tā iela, gan arī visas lietas, kas apkārt ap to ir aprakstītas tekstā. Tā ir tēmēta Rīgas Brīvības iela. Ļoti plašs temats, katrs klausās taisnība, jā, un vērtē, jā. Ko viņš ar to saprot visu. Jā. Nu? Šai dziesmai pirmatnēji dziesma tika uzrakstīta arī angļu valodā. Jā. Tur tajā tekstu sakarībā vairāk var atrast tiešām objektus, kas atrodas uz Brīvības ielas. Stūra māja,
ministru kabinets, un tur meitene, kas stāv labi, meitenes stāv uz dažādiem ielas stūriem. Bet gal galā, kad tika pārtulkots un papildināts šis teksts latviski, tad jā, dziesmas noskaņa ir gan par mūsu pašu Rīgas brīvības ielu, gan arī par brīvību kā tādu. Nu, tas ir tāds simbols. Jā, tieši tā. Tāds simbols. Faktiski video versijā tā ir savdabīgi tāda karoka versija arī. Nu, tas ir tā kā, jā, tas ir liriks video. Jā. Nu, tekstu, jā. Katrā ziņā video var apskatīties arī, bet tur ir bez jūsu sejām. Tur vismaz jā, īstenībā liels paldies Katei Pāvilai, kas piedalījās arī mūsu pirmā debijas albuma ieraksta tapšanā, un viņa mums ir palīdzējusi ar ārkārtīgi daudz visādām dažādām lietām. Uzskaitīt tagad būtu mums pār maz laika, ko viņa mums ir palīdzējusi. Bet arī šis te video ir viņas roku darbs, un es biju ļoti, ļoti, ļoti patīkami pārsteigt. Un man izbrīna viņas pacietība, ka viņa ir tik ilgi varējis tās alejas beigās tur pie viesnīcas Latvijā tur nostāvēt. Nu, visticamāk, ir lasījis grāmatu un nolikus kameru, un pēc tam atradus labākos kadrus, ko iemontēt. Video kopējais garums gan ir 4 minūtes un 11 sekundes, bet, protams, tas ir tas, ko mēs tagad redzam paralēli no tā formātā. Tieši tā. Čaļi, liels paldies, ka jūs atnācāt, ka pastāstījāt, un beidzot ļausim arī Latvijas Radio 2 klausītājiem iepazīt Flame and the Roll Tones dziesmu Brīvības iela, kas ir jūsu pirmais singls latviešu valodā, bet nebūt, šī nav jūsu pirmā ierakstītā dziesma. Tā kā grupa ir ar lielu skatuvisku pieredzi, un to mēs arī tūdaļ visi dzirdēsim. Paldies jums par sarunu. Paldies, Aivi, arī tev. Paldies visiem Latvijas Radio 2 klausītājiem. Esiet forši, saulaini, un atrodiet vairāk iemeslus pasmaidīt, un tiekamies jau koncertos. Un noteikti gaidīsim jums arī nākamās dziesmas latviešu valodā. Jā, būs. Protams. Paldies par sarunu. Gar brīvības ielas stūriem jauni cilvēki steidz. Laiks tiem pazūd sūdzoties, ka sūdzēties jāizbeidz. Brīvības ielas stūrī glīta baznīca mīdz. Tā laistās zeltā un sudrabā, lai dieviņam mīkstāka sirds. Brīvības ielas stūrī ziņu ekrāni spīd. Kārtē apokalipse, pienākšot jau tūlīt. Tālāk un tālāk tā aizslīd prom, brīvība, ko solījām, nevienam neatdod. Tālāk, vēl tālāk, līdz sapratīsim, kā nākotni nerakstīt pagātnes rokrakstā.